Vasarā liels darba apjoms kā loša paveikts Murjāņu stadionā. Pēc tam nu jau 3 nedēļas sportisti trenējas starta estakādē. Pirms šīs sezonas tajā pavadītais laiks četrkāršojies. Šobrīd gan tikpat daudz tiek strādāts arī pie fiziskās formas uzlabošanas. Gluži kā iepriekš arī tagad treneris Mihails Arhīpovs treniņus organizē ļoti dažādus. Olimpiskā sezona tomēr nav nākamā, tāpēc vēl šito eksperimentēsim, bet tad olimpiskā jau gan droši vien būs nu, jāpiesliecās pie kaut kā viena jau pārbaudīta. Līdz ar fizisko gatavību skeletonisti paspējuši arī pilnveidot tehniku. Katram radīts arī jaunas komandas. Nepatīkam gan pārsteigušas sliedžu piegādātāji no Šveices. Teiksim tā, ja 100 sliedes pasūtīt, tad kaut kāds 80 ir tāds, jā, diezgan liela partija sačakarēta. Un tagad mēs ar Šveices galu risinām, kā to visu veiksmīgāk atrisināt. Pērns strauji progresējusi Lielda Priedulēna pirms gaidāmās sezonas pirmo reizi karjerā koncentrējās tikai un vienīgi treniņiem. Skola visur cauri, diploms ir kabatā, bet esmu trenējusies visu vasaru. Šī bija pirmā vasara, kad es biju jau no jūnija līdz pat šim brīdim visu laiku. Arī jaunais Ivo Štenbergs pēdējos gados pienācīgi progresējis. Viņš atzīst, ka pirms nākamās sezonas pieaudzis atbildības sloks, bet mērķi ir skaidri zināmi. Plāns ir nokoncentrēties uz Eiropas kausa Siguldā un uz pasaules junior čempionātu, kas būs Siguldā. Un tas kopējais viss ir tāds, kad krāt pēc iespējas vairāk punktus, lai es nākamgad varētu tikt pasaules kausa apritē kopā ar brāļiem. Pirmais pasaules kausa posms decembra sākumā norisināsies Vislers trasē Kanādā. Pirms tā vēl Martins Dukurs dosies testēt olimpisko Pjenčanas trasu Dienvidu Korejā. Savukārt visi komandi kopā novembra sākumā aizvadīs treniņu nometni Vācijas trasē Kēnigzē.